Aizvadītajā nedēļā Dubajā apvienotajos Arābu Emirātos notika pārtikas izstāde Golfo 2024, kurā produkts izstādīja kompānijas no visas pasaules. Lielajam notikumam paralēli tika rīkot arī mazāki pasākumi. Tajā skaitā Krievijas graudu eksportētāju savienības fórums. Rīkotāji no Krievijas uzsvēra, tā ir iespēja satikt galvenos spēlētājus Krievijas graudu tirgu. Apvienotajos Arābu Emirātos Krievijas graudu fórums notika otro gadu. Dalības maksa – 1500 eiro. Fórumu atklāja Krievijas lauksaimniecības ministra vietniece Oksana Luta. Es gribu uzsvērt, ka neraugoties uz visām situācijām, kas tagad notiek, Krievija bija un paliek uzticams partneris. Starp paneļa diskusiju tematiem bija Krievijas graudu eksports potenciāls, dažādas problēmas, ko rada Rietumu valstu sankcijas, kā arī pārēju uz tiešu sadarbību ar Krievijai draudzīgajām valstīm. Fórumu dalībnieku sarakstā 13 organizācijām pierakstīts, ka tās ir no Latvijas, vairāk Latvijas ostu termināli, loģistikas kompānijas, arī viens krava apdrošinātājs, kā arī iepriekš raidījumos jau pieminētais tirgotājs Aurora Baltic. Pirmi īpaši izceļas ar lielu apgrozījumu 2022. Gadā, pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, tas kāpa 3 reizes līdz nepilniem 180 miljoniem eiro. Uz Latvijas televīzijas jautājumiem par biznesa kāpumu un tirdzniecību ar Krieviju uzņēmums neatbildēja. Citi lielākie fórumu dalībnieki no Latvijas bija MG Trade, Danir 19, Riga Bulk Terminal, Alfu Osta un Ventspils Grain Terminal. Latvijas televīzija ar visiem mēģināja sazināties. Varbūt jūs tur esat uz vietas? Jautājums par to, ka šobrīd tieši, piemēram, Saimā norit mums diskusijas par to, ka vajag ierobežot graudu importu no Krievijas un tranzītu arī. Tajā pašā laikā redzam, ka ir firmas, kas vēl meklē kontaktus un uzturēt šo biznesu Krievijā, tad gribējām pavaicāt viedokli. Kā jūs skatāties uz šiem jautājumiem par sadarbību ar Krieviju? No mūsu puses komentāri nebūs palēdzi. Kādēļ ne? No komentāri vienkārši nebūs palēdzi. Medijos līdz šim plašāk apspriests ir Rīgas ostā strādājošais uzņēmums Alfa Osta. Lielākais īpašnieks pastarpināti ir lauksaimniecības kooperatīvas Latraps. Pagājušajā gada decembrī Latraps paziņoja, ka iestājas pretsadarbība ar Krieviju un pieprasīja Alfa Ostai pārtraukt Krievu krāvas apkalpot. Tagad uz jautājumu, kāpēc Alfa Osta piedalās Krievijas rīkotā graudu konferencē, Latraps atbildēja, ka jāpras pašam uzņēmumam. Īstenojot savu pozīciju, Latraps sadarbību ar SIA Alfa Osta ir pārtraucis. Par SIA Alfa Osta operatīvo darbību aicina sazināties ar SIA Alfa Osta pārstāvjiem. No īpašnieku loka Latraps gan nav pazudis. Iepriekš intervijā Latvijas televīzijai Latraps padomas loceklis un zemnieku saimes vadītājs Jūris Lazdiņš stāstīja, ka Latraps nevar pavēlēt Alfa Ostai, ko darīt, jo to ierobežo starp akcionāriem noslēgts līgums. Juridiskie apstākļi liedz mums kā akcionāram pārtraukt operatīvās darbības ostā. Taču uz jautājumu, kāpēc pret Krievijas graudu pārkraušanu Latraps sācis iebilst tikai pagājušajā gada beigās, nevis agrāk, Lazdiņš atbildēja. Pirmkārt, apjomi bija ļoti niecīgi un likās, ka ģeopolitiskā situācija mainīsies daudz straujāk nekā viņi ir šobrīd. Tāpēc arī netika nekādas darbības veiktas. LTV sazvanīja Alfa Osta valdes priekšsēdētāju Igoru Pedo. Pirms iepriekšējām saimas vēlēšanām viņš ziedojis 6000 eiro Ainārs Leser vadītajai partijai Latvija pirmajā vietā. Uzsākot sarunu par Krievijas graudu tranzītu, viņš klausuli nolika. Tāpat kā Danija 19 valdes loceklis un līdzīpašnieks Romāns Vanaks. Savukārt izvēle piedalīties konferencē un tirgoties ar Krieviju izvērsti pamatoja Ventspils Grain Terminal valdes priekšsēdētājs, bijušais Ventspils domas deputāts Vladislavs Šafrānskis. Viņš nepasaka, ka Ventspils ir tikai Krievijas, lauksaimniecības produkcijas ražotāji, bet arī ražotāji no Kazahijas. No citām valstīm mēs meklējam jaunus kontaktus, un es domāju, ka mūsu valsts interesēs ir dzirdēties vairāk šitās galas piesaistīt, lai nodrošināt ekonomikas attīstību valsts mērogā. Tie tāpēc uzskatu, ka labāk, lai mēs Latvijā nopelnām šo naudu. Bet ko sakāt par to viedokli, kas izskan arī no politiķiem, ka tur tas ētikas jautājums tomēr ir, ka tad Latvija piedalās šajā biznesā, kas dienas Krievijai naudu? Ziniet, ētisks vai neētisks jautājums jāskatās starptautiskajā kontekstā. Graudi, kas iet no
lielā apjomā arī iet uz Centrālā Afrikas valstīm, kur cilvēkiem pietrūkst līdzekļi, kur cilvēki ir badami. Vēl starp graudu fórumu dalībniekiem ar ievērojumu apgrozījumu ir Riga Bulk termināls. Kā patiesais labuma guvējs uzņēmuma reģistrā norādīts Latvijas automobīļu federācijas prezidents Raimonds Kisielis. Viņš pirms iepriekšējām saimes vēlēšanām ziedoja 6000 eiro apvienotajam sarakstam. Kisielis stāsta, ka uzņēmums Krievijas rīkotajā fórumā ticies ar Centrālāzijas klientiem, kā arī pētīs konkurentus un tirgus tendences. Jābūt lietas kursā, vienmēr pa visu biznesu jau vēl nav. Nu, viņam jāzina, kas notiek, kur tirgos, kas kur brauc. Jo tā jau nav tik tāda. Jums žurnālistiem vienkārši pateikt, kas kāpēc, kādēļ. Biznesā jau jāzina viss, kas notiek. Ir, ja to tēmu nodarbojies, tev jābūt informācijai pa visu, kas notiek. Kur kādi tirgi, kas ved uz Ēģipti, kas ved uz Āfriku. Nu, Kāda tad jums pašam ir tā kopējā attieksme pret tirzniecību ar Krieviju, nu vai tas neienes viņiem naudu kara finansēšanai? Nu, saprotiet, ir absurdiska situācija. Francija, Vācija pirks un viena valsts nepirks, tas nemainīs. Latvijas tirgus jau ir kniepadāts būtībā uz tā fona. Saimes šonedēļ lēma aizliegt Krievijas un Baltkrievijas lauksaimniecības produktu importu, taču visticamāk loģistikas uzņēmums tas būtiski neietekmēs, jo projām būs atļauts produkciju vest caur Latvijas tranzītā, kā arī apmuļtot to Latvijā un vest uz citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Zemkopības ministrijas saimes komisijā norādīja, ka vismaz graudu kategorijā saimes aizliegums attiektos uz tikai 1,4% Krievijas ievesto kravu, kurus tieši Krievijas produkts Latvijā nedrīkstēs izmantot, vēl noteiks ministru kabinets.